Vēl viens veids, kā gudri ietaupīt. Izejot no mājas uz ilgāku laiku, noregulēt sildierītes, piemēram, siltās grīdas un ūdens sildītāju. Lai lieki nesilst. Pareiķiniet pats. Darot to katru dienu, var ietaupīt vismaz 120 latus gadā. Ietaupīto uzkrājiet Maxi kontā, ar Maestro karti lietojiet to kā parastu kontu un pelniet 7% gadā. Parex bankā. Domā plus.